mēs esam 8. martā atnākuši līdz zilastai. Es zinu, ka skaņa būs diezgan švaka, bet jūs varēsiet lasīt pēc manām lūpām. Diezgan tālu vēl ir vasara, bet šī skata, ko mēs apkārt šeit redzam. Kā mēs redzam, apkārt ir ledus, Baltijas jūrā un precīzāk tā ir lilaste. Jā, tā ir lilaste. 46 griezienas. Pa! Nu jā, kārtējais pārsteidzošais vakars šeit lielās spūmalē. Gan ziemā, gan vasarā šeit ir burvīgs skats uz to pusi, kur aizvirpo saulu vai rietu saulu. Un ir ārā -2, jūtas kā -2, un sajūtas ir kā 100.